Re, viss ēters ir te! Kašīgas šā gada pēdējā plenāra sēde bija Saeimas deputātiem, kaut arī parlamentārieši šorīt sagaidīja Ziemassvētku vecītes ar žagariem, aicinot reģionu autoceļu remontam tomēr atrast līdzekļus, deputāti pieņēma vairākas būtiskas citu likuma izmaiņas. Turpina Madara Līcīte. Neuzklausot valsts prezidenta Raimonda Vējoņa iebildumus, Saeima šodien atkārtot galīgajā lasījumā pieņēma iepriekš apstiprinātos un prezidenta neizsludinātos grozījumus elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumā. Tām radiostacijām, kas jau bija gatavojušās pāriet uz vienu apraides valodu, tagad būs iespēja līdz 2017. Gada 1. Janvārim turpināt raidīt vairākās valodās licencē noteiktajā proporcijā vai pāriet uz vienu apraides valodu. Parlaments arī pēc asām diskusijām atbalstīja enerģētikas likuma grozījumus, ar kuriem iecerētas reformas Latvijas dabas gāzes tirgu, un kuri paredz kārtību, kādā pēc tirgus atvēršanas 2017. Gadā jau organizē esošais tirgus monopolists Latvijas gāze. Vienlaikus parlamentā noraidīt pilnīgi visi šim lasījumam pieteiktie likuma grozījumi, tosart opozīcija esošās partijas nosirds Latvijai deputāta Aivara Mējas pretrunīgi vērtētais ierosinājums, kas pieļaut iespēju, ka par nākotnē plānotā dabas gāzes sadales un pārvades uzņēmuma akcionāriem var kļūt arī līdzšinējie Latvijas gāzes akcionāri. Vēl trešajā galīgajā lasījumā Saeima apstiprināja apjomīgas grozījumus patvērumu likumā, no kuriem citas starpā izriet Saeimas tiesības, turpmāk lem par bēgļu uzņemšanu. Saeima šodien nolēma, ka turpmāk, lai pieprasītu termiņu uzturēšanās atļauju, pamatojoties uz nekustamā īpašuma iegādi, ārzemniekam valsts budžetā būs jāiemaksā 5% no īpašuma vērtības. Parlaments šodien arī atbalstīja normu, kas paredz, ka uzturēšanās atļauju varēs saņemt ārpus Rīgas un pierīgas tiks iegādāti divi nekustamie īpašumi 250 000 eiro vērtībā. Valdības rīcība bankas Citadele pārdošanā noveda iespējams pie zemākās cenas, neraugoties uz bankas sasniegtajiem rezultātiem un prognozēto attīstību, teikts parlamentārās izmeklēšanas komisijas ziņojumā, kuru šodien uzklausīja Saeima. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.